Labdien, draugi! Ieskatieties rūpīgi šobrīd šajā kadrā, kur jūs redzat savos ekrānos. Vienalga, vai tas ir telefonā, vai datorā, vai televizorā, lai kur tas būtu. Kas šeit ir neparasti? Nu, pateikšu jums priekšā, manuprāt, vienīgā parastā lieta ir tā, ka mācītājs atrodas baznīcā. Viss pārējais šajā bildē ir neparasti. Esmu baznīcā, bet ziemas jakā, nevis albā, lai vadītu vai ierakstītu svēdri brīdi vai dievkalpojumu. Un esmu ziemas jakā, tāpēc, ka baznīcā šobrīd ir augsts, neskatoties uz to, ka ārā jau paliek daudz siltāks. Jā, otra neparastā lieta man Bībeles vietā rokās šajā brīdī ir mobilais telefons, viedtālrunis. Mirkli vēlāk paskaidrošu, kāpēc. Un, protams, pati vieta, kur es šobrīd atrodos, jā, es sēžu uz kanceles trepēm. Un vispār viss šis video ir mazliet neparasts. Varētu sacīt tāds kā eksperiments vai varbūt pat, nu, avantūra savā ziņā. Ko es ar to domāju? Mēs gribētu kādus turpmākos video veltīt baznīcai. Un proti parādīt jums, kas esat līdz šim apmeklējuši mūsu baznīcas klātienē, visticamāk dievkalpojumos vai kādās kristībās vai laulībās vai citās svētdarbībās, gribam parādīt jums baznīcu mazliet no cita neparasta rakursa. No tā rakursa, kuru jūs līdz šim varbūt nesat redzējuši vai nesat pamanījuši. Un es pieņemu, ka arī dievkalpojuma laikā diezin vai kādi no jums akurāti ir raudzījušies uz kanceli no šādas perspektīvas. Bet tajā pašā laikā, ja mēs gribam šādu mini sēriju jums parādīt par baznīcu, par tās dažādām vietām un vienlaikus iedot ne tikai tādu, varbūt, vēsturisku informāciju, bet arī dzen garīgu. Un tas notiks tā, ka šajās reizēs katru reizi mēs būsim kādā citā baznīcas punktā, bet es nolasīšu attiecīgās dienas lozunga vārdu. Es ceru, ka varbūt viena daļa no jums zina, kas ir lozunga vārds. Pie tā mēs arī nonāksim mirkli vēlāk. Bet šobrīd par kanceli kā tādu. Latviešu vārds kancele patiesībā nāk no vācu vārda dikancel, un tas savukārt ir atvasināts no latīņu vārda kančelli, kas burtiski tulkojumā nozīmē režģis vai sēta vai tādas kā trepju margas. Un kristietības pirmsākumos baznīcās apzīmēja to sētiņu, ar kuru norobežoja altāra telpu no pārējās baznīcas. Apmēram 13. Gadsimtā sprediķotāju ordenis izdomāja, ka tā vieta, no kuras runā priesteris un saka savu svētrunu, ka to varētu kaut kā īpaši izcelt un īpaši varbūt pacelt augstāk, lai labāka dzirdamība, un 13. Gadsimtā ieviesa kanceli, vairāk vai mazāk tādu, kādu mēs to pazīstam pēdējos gadsimtus. Starp citu, vai jūs zinājāt, ka Latvijā vecākā kancele atrodas Sabiles baznīcā? Tā ir būvēta 1590. Gadā. Man ir bijusi tā iespēja pietiekam daudzu gadu garumā no tās kanceles arī sludināt. Kas attiecās uz mūsu kanceli, tad, jā, baznīca celta 19. Gadsimta beigās, atspoguļo neogotikas stilu
un šī kancele, kurai šobrīd sēžu, ir diezgan vienkāršu formu, un tajā pašā laikā, protams, tur netrūkst arī kādu neogotikai raksturīgu elementu. Vienkārša, bet eleganta. Un vēl, vai jūs zinājāt, ka jau 16. Gadsimtā daudzās protestantu baznīcās, kuras cēla no jauna, kancele tika apvienota ar altāri. Ir pietiekam daudz baznīcu joprojām saglabājies, kur kancele atrodas virs altāra. Tādējādi baznīcu cēlēji gribēja uzsvērt, ka sakramenti un Dieva vārda pasludinājums ir vienlīdz būtiski un vienlīdz svarīgi. Jo, kā mēs zinām, luteriskajā teoloģijā svētais gars darbojas caur vārdu un sakramentu. Tad lūk, tik daudz par vēsturi, bet ne jau vēstures dēļ šodien esam sanākuši šeit. Atgriežamies pie manis minētā lozunga vārda. Tā ir tradīcija no 18. Gadsimta sākuma, kas radusies brāļu draudzēs. Reizi gadā īpaši izraudzīti vīri sanāk kopā, lūdz Dievu un burtiski izlozē katrai gada dienai vienu Bībeles pantu no vecās derības un attiecīgi piemeklē pēc tematiskās līdzības kādu pantu no jaunās derības. Un tā katrai gada dienai ir divi Bībeles panti nelielām pārdomām. Man jāatzīst lozungu vārdi šo daudzo gadu laikā, kā mācītājiem ir krietni palīdzējuši, jo dažkārt ir jāvada dažādi svētbrīži vai svētdarbības vai laulības un tam līdzīgas norises, un tur šad tad noderīgs ir kāds Bībeles lasījums tai konkrētai dienai, un es varu tikai dažkārt brīnīties par to, cik trāpīgi mēdz būt šie lozunga vārdi attiecīgai dienai. Tad lūk, šo ierakstu visticamāk mēs redzēsim sestdienas rītā. Nu, visi pārējie, protams, kaut kad arī vēlāk, bet mēs to palaidīsim sestdienas rītā. Un es gribētu nolasīt sestdienas rīta, jeb sestdienas dienas pēc būtības, lozunga vārdus. Un šī būs tāda nedaudz avantūra tādā nozīmē, ka es tos neesmu redzējis, tāpat kā jūs neesat redzējuši. Es apzināti neskatījos, kas ir sestdienas lozunga vārds, lai ļautos pārsteigumam tāpat kā ik viens, kurš attiecīgā dienā izlas šos lozungu vārdus. Un mēģināsim pa visiem kopā saprast, ko tie mums mēģina pasacīt. Un tā iemesla dēļ man rokās ir arī mobilais telefons, jo mēs, ja jums ir mobilais telefons vai, piemēram, dators, jūs varat ieiet mūsu Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas mājaslapā proti lelb.lv un tur ieejot uzreiz kreisajā pusē ir rakstīti šīs dienas lozunga vārdi. Un ja mēs apskatāmies, kas ir sestdienas lozunga vārds, tad mēs lasām, un es lasu pirmo reizi kopā ar jums, vecās derības lasījums ir 5. Mozus grāmatā, 30. Nodaļā, 9. Pantā. Tur ir sacīts šādi. Kungs atkal ar prieku darīs tev labu, kā viņš ar prieku darīja taviem tēviem. Un jaunajā derībā Jāņa evaņģēlī 15. Nodaļā, 10. Un 11. Pantā Jēzus saka, ja jūs turēsiet manus baušļus, jūs paliksiet manā mīlestībā, tāpat kā es esmu turējis sava tēva baušļus un palieku viņa mīlestībā. To es jums esmu sacījis tādēļ, lai mans prieks būtu jūsos
un jūsu prieks būtu pilnīgs. Lūk, tādi šīs dienas lozunga vārdi. Par to, ka Dievs atkal darīs prieku, tāpat kā viņš ir darījis to tēviem, un Jēzus saka, ka ja vien mēs turēsim viņa baušļus, mēs paliksim viņa mīlestībā, tāpat kā viņš ir turējis savu tēvu baušļus un paliek viņa mīlestībā. Un to viņš mums ir sacījis, lai viņa prieks būtu mūsos. Ko šie vārdi mums pasaka? Ko mēs varam paņemt līdzi šai atlikušai dienai? Un te varbūt būtu tāda svarīga piezīme, tie no jums, kas gribat to pamēģināt, izlasiet lozungu vārdu no rīta, lai tas jūs uzrunā, lai tas pavada jūs visas dienas garumā. Ja jūs to izlasīsiet un ik pa brīdim sev atgādināsiet, jūs pamanīsiet, ka lozungu vārds darbojas gluži kā tāds filtrs, un viss, kas attiecīgajā dienā notiks, tiks skatīts un pārdomāts un sajusts caur šo Dieva vārda filtru. Tad lūk, par prieku. Nu, laikam ir tā, ka šis sestdienas lozungu vārds atkal ir ļoti trāpīgs, jo kungs atkal ar prieku darīs tev labu, kā viņš ar prieku darīja taviem tēviem. Es labi varu iedomāties, ka vienai daļai cilvēku šobrīd nav laba sajūta par dzīvi. Vienai daļai cilvēku ir pietiekami daudz, par ko pārdzīvot, daudz, par ko kreņķēties, dažādas objektīvas, negatīvas norises viņu dzīvēs notiek, kādi cilvēki ir pazaudējuši darbu iespējams, kādi ir pazaudējuši algu vai piedzīvojuši tās samazinājumu, kādiem varbūt ir veselības problēmas vai viņu tuviniekiem. Katrā ziņā ir tik daudz, par ko raizēties un par ko kreņķēties šajā laikā, bet šie vecās derības vārdi šīs dienas lozungu vārdā mums iedod tādu kā apsolījumu. Pienāks brīdis, kad mēs atkal to, kas mūsu dzīvē notiek, vērtēsim kā labu. Jā, pat ja brīžiem mums ir sajūta, ka nekā laba jau vairs nav, nu kur tad ir tas labais? Bet apsolījums ir, ka pienāks tāda diena, kad mēs, uzticoties Dieva klātbūtnei, uzticoties viņa žēlastībai un vadībai, mēs atkal varēsim teikt, jā, tas, kas ar mani notiek, ir kaut kas labs. Un otra lieta, vai nav arī tā, ka nereti tas ir tomēr saistīts ar, nu zināmu, perspektīvu, kā mēs uz lietām paraugāmies. Jo cilvēki nereti var iet cauri vieniem un tiem pašiem notikumiem, piedzīvot precīzi vienu un to pašu, bet diviem dažādiem cilvēkiem būs dažāda izjūta par to, kā vērtēt viņu dzīvēs notiekošo. Un tas būs bijis atkarīgs vairāk no tās iekšējās izjūtas, no tās iekšējās attieksmes. Un interesantā kārtā, lūk, Jēzus Jāņa evaņģēlī 15. Nodaļā šo prieku sasaista ar Dieva baušļu turēšanu. Proti, tas man liek domāt, ka ja mēs nu mācāmies, nu kaut vai mācāmies, kaut vai nedaudz paskatīties uz dzīvi ar Dieva acīm, ja tā varētu sacīt. Paskatīties uz dzīvi caur tiem principiem, ar kādiem viņš šajā pasaulē valda un darbojas. Ka mēs patiešām ieraudzīsim pavisam citādāk visu to, kas mūsos un ap mums šajā pasaulē notiek. Ja vien mēs spētu paraudzīties uz dzīvi ar mīlestības acīm, ja vien mēs spētu paraudzīties uz dzīvi caur tādu perspektīvu, ka mēs gribam palīdzēt viens otram, mēs gribam atbalstīt viens otru, tad patiesībā mēs ieraudzīsim un pamanīsim
ļoti daudzus dažādus mirkļus un iespējas, kur tas var notikties. Un mēs teiksim, jā, mana diena ir izdevusies, jo man bija iespēja. Man bija iespēja pamanīt kaut ko labu, man bija iespēja izdarīt kaut ko labu, man bija iespēja sajust pašam kaut ko labu, ko kāds man ir izdarījis, kāds cilvēks, vai varbūt es kaut vai vienkārši redzēju, kā zvirbulītis lec pa ielu, vai kā zvirbulītis čivina krūmos, vai kā saulītis spīd, vai kā smaržo aličus, vai kā zied ķirši. Un tas ir tas, par ko es priecājos, par ko es esmu pateicīgs. Nu, lūk, kungs atkal ar prieku darīs tev labu, kā viņš ar prieku darīja taviem tēviem, un ja jūs turēsiet manus baušļus, jūs paliksiet manā mīlestībā, tāpat kā es esmu turējis savu tēvu baušļus un palieku viņa mīlestībā. To es jums esmu sacījis tādēļ, lai mans prieks būtu jūsos un jūsu prieks būtu pilnīgs. Mīļie draugi, lai mums izdodas šo prieku uztvert, lai mums izdodas to labvēlību, ar kādu šī pasaule ir veidota, ieraudzīt, saskatīt, un lai šī labvēlība, šis gaišums, šis prieks, lai tas sasniedz mūs, varbūt pavisam, pavisam mazās lietiņās. Nu, kaut vai kā šajā brīdī, sēžot tukšā baznīcā un esot kancelē uz trepītēm un ļaujot jums iespēju paraudzīties uz kādiem baznīcas stūrīšiem un nostūriem pavisam no citas perspektīvas. Un mēs sacīsim kopīgi arī tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie draugi, lai jums ir skaista šīs dienas atlikusī daļa, un es vēl pat nezinu, kā lai mēs šo video nosaucam. Varbūt nosaukums varētu būt iepazīsti baznīcu un iepazīsti lozunga vārdu. Nu, kādu laiku mēs varam varbūt pie šāda virsraksta mūsu nelielajiem video arī palikt. Paldies jums visiem un līdz nākamai reizei.